Neapstrīdama. Šīs valsts spēcīgākā sportiste arī šogad viņa ļoti pārliecinoši uzvarēja, gan jāsaka. Iepriekš jau citās translācijās teica, ka šī sezona Dženai nav tā pati veiksmīgākā. Nu, katrā gadījumā punktu summas, ko viņi ir izcīnījuši šogad, nu, vietas, ko viņi izcīnījuši šogad, ir krietni zemākas nekā citus gads. Bet mēs zinām, ka Dženai ir cīnītāja. Sezona vēl nav beigusies. Sezona nav beigusies, vēl nav vakars, kā saka. Diemžēl tikai vienam griezienu to lups, kas obligātajā programmā ir aizliegts. Varēja visu izdarīt, neizdevās, kā gribēja. Neliela pieskaršanās sev pie pieres apliecina to, ka pieņemiet, kā nu ir. Varēja labāk sanāca, kā sanāca. Tā, jā, diezgan apbeidinoši trīs apgriezienu lēcienu izlaikt un pēc tām piezemēšanās tādu, ka pietiek spēku vairs tikai vienam apgriezienu tulupam. Izvēles programmā tas viss būtu lieliski un derētu un varētu pat vēl kādu plusiņu piešķirt, neraugoties uz vienu apgriezienu lēcienu, jo viņš tika izpildīts kvalitatīvi pietiekami labi, bet obligātajai nepieciešams vismaz divi apgriezienu lēciens, kā skādē pēc trīs apgriezienu lēcienu. Redzējām arī nelielu sasvārstīšanāšu un kļūdu atsevišķi trīs apgriezienu lēcienu izpildē. Soļi gan bija ļoti labi, stils muzikālais atbilstošs. Nu, šī muzika arī principā viņai piestāv un arī, ir teiksim, pietiekami pieaugusi viņa, lai labi varētu interpretēt šo te muziku un iejusties tenī tēlā. Lūk, divi ar pus apgriezienu Aksels arī jau gāja lidojumā izteikti taisni, bet nu tomēr nu, spēja noturēties. Es domāju, tu varēji izlaikt divkāršo? Nu, teiksim tā, labi, ja varētu mēģināt un tomēr nokrist, tad galbūt... Es domāju, Vander Perens būtu izlicis, varbūt viņas vīrs pat trīskāršo. Bet, nu, viņš ir viņš, bet nu, varēja arī nokrist un tādā gadījumā vēl būtu mīnus viens par kritienu, atkal tas sišķi. Nē, nu,
Sanāk tā, kā sanāk, un varbūt nevajag no sevis spiest vairāk nekā var konkrētā situācijā. Jāsamierinās ar to, kas ir izdevies. Un viņi to arī izdarīja ar skaistu smaidiņu uz lūpām. Tālāk aizgāja un turpināja gan piruetes, gan soļu virknēm. Un kopumā tas iespējas bija pietiekami jauks par programmu. 25 gadi Dženai Makorkelē jau pieminēja, ka viņa vairāk kārtēja Lielbritānijas čempione. Eiropas čempionātos ir startējis vairāk kārt. Divas reizes bijusi labāko desmitniekā. 2008. Gada 8. Vieta un gadu vēlāk 9. Nu, pēdējās divas sezonas nav bijušas tik sekmīgas. 2010. Un 2011. Gadā 14. Vieta. Šogad nav startējis nevienā no Grand Prix posmiem. Augstākā vieta 4. Ko viņa izcīnīja Golden Spin sacensībās Zagrebā. Viņas rekords 53, šeit būs mazāk, jā, 45. Un tagad mēs varam atcerēties, cik bija Latvijas pārstāvēja. 44. 44. Nu, redzat jau, tas nozīmē, ka viņi iet uz trešo grupu.